Re, viss ēters ir te! Dzīves dārdzība, protams, ir jautājums, kas satrauc ikvienu no mums. Un, lai arī aiz loga ir sākusies vasara, daudz prāts pat labā nodarbina jau domas par rudenu un nākamo apkursu sezonu. Sākoties Krievijas iebrukumam Ukrainā, dzīves dārdzību izjūt, kā jau minēja ikviens. Premjerministrs Krišāns Kariņš ir uzdevis atbildīgajām ministrijām līdz jūnija vidum iesniegt piedāvājumu par visaptverošu mērķētu atbalstu sistēmu, kas sekmētu cenu pieaugumu, kādi risinājumi īstermiņā un ilgtermiņā ir ieviešami enerģētikas politikā un kā vismērķētāk palīdzēt iedzīvotājiem. Par šo arī citiem tematiem uz sarunu mēs esam aicināšu ekspremjeru Ivaru Godmani. Labrīt! Labrīt, labrīt! Paldies, ka šorīt esat pie mums. Nu, sāksim ar tematu, kas jau vairāk kā 3 mēnešus ir netālu no mūsu valsts robežām karadarbība Ukrainā. Un rietumu valstu ieviestās sankcijas pret agresoru nenoliedzami strādā arī pretējā virzienā, un tas ietekmē arī pārējās valsts, arī Latviju. To redzam ikdienā cenu izteiksmē pārtikai, degvielai, gāzei, apkurai, visam. Vērtējot situāciju, kā jūs redzat, cik liela ietekme tas pat labam atstāj uz mūsu valsts ekonomiku, un ko tad gaidīt tālāk? Nu, ja mēs redzējam, teiksim, sadalīsim divās daļās – uzņēmēja daļu un iedzīvotāja daļu. Inflācija vai dzīves dārdzība, kas ir importētā. Nu, tā viņi tagad sauc, jo tā enerģētika ir tas, kas ir pamatā – gāzes, elektrības un tā tālāk cenas. Importētā inflācija. Uzņēmējiem tā lieta ir tāda, ka līdz šim viņi ir likuši šo te cenu pieaugumu izmaksās un savas cenas celuši augšā. Nu, pašā gada sākumā, pirmos trijos mēnešos, vidēji kopumā ražošanas cenas pieauga gan arī pie 30%. Piekam jocīgi, kad iekšējā tirgu vairāk nekā ārējā, jo tāpēc, kad eksportā nevar tik vienkārši cenu celt, jo nu, nav vienkārši eksportēt tad preci. Tas nozīmē, ka to var darīt, un tas savā pumpēs inflācija augšā. Jautājums ir, nu, kaut kad jau tas atsatīsies, jo tad nevarēs nopirkt. Kāpēc? To var darīt vēl tāpēc, kad ir acīm redzot kaut kādi, nu, pirmkārt pandēmijas laikā bija uzkrājumi, bija nauda, ko varēja pirkt, un nauda arī neviens nav tā īpaši ierobežojis, Eiropā vismaz, tātad no naudas apjoma. Eiropa, Amerikā sāk jau viņi ierobežot, lai inflācija nosīst. Pa iedzīvotājiem runājot, nu, pa iedzīvotājiem runājot, jūs jau pareizi teicāt, ja 16% ir tā vidēja inflācija, bet, nu, ja pienam 30%, miltiem bija gan 40, un tā mēs varētu minēt. Tad, protams, ka acīm redzot tā lieta ir tāda, ka izdevuma daļa pārdalās. Jums vairāk iznāks tērēt tam, kam agrāk tērēt mazāk, vairāk pārtikai. Un vairāk laikam arī, teiksim, nu, tādai ikdienas, mēs runājam, nu, ikdienas komunāliem maksājumiem. Te ir viena lieta, kas ir ļoti svarīga. Es dzirdēju, ko teica premjers. Tur ir divas pretrunas. Nevar būt visaptveroša un mērķēt. Šie divi vārdi neiet kopā. Vaina, vaina. Jā, diemžēl. Un līdz šim, ja mēs skatāmies, kā iepriekš rīkojās Baltijas valsts, Igaunija, Lietuva un Latvija, ja mēs runājam par energo, tā kompensācija, energo cenu celšanās, gan iedzīvotājiem, gan uzņēmējiem, kāda bija situācija. Ja mēs runājam par gāzi, tad situācija bija tāda, ka, nu, tad Igaunija un Latvija rīkojās līdzīgi. Un tur bija sistēma tāda, tiešām visaptaroša, visiem kompensē. Virs, nu, apmēram iznāca virs 38 eiro tur par vienību. Tas nozīmē, nu, protams, iziet no apjoma, tur 100%, 75% un tā tālāk. To darīja Latvija, to darīja Igaunija pagās. Tikai Igaunija bija kopāk. Viņi no divreiz augstāku līmeni kompensēja. Tās runas par to, ka Igaunijā viss ir labāks, tomēr neatrāk? Nē, viņi bija kopāk, viņi to nedarīja. Tad lietuvieši vispār gāja citu ceļu. Viņi vispār gāja uz to, ka viņi pateica, ka viņi darīs visu, lai nepieaugtu cenu 50%, bet tikai 20%. Vai, teiksim, nevis 80%, bet tikai 40%. Nu, tā īsti saprast, kā tas izskatās, ir grūti, tad jābūt tur iekšā. Bet lieta ir tāda, ka, ja mēs runājam, šis te atbalsts beidzās. 1. maijā viņš vairs nav. Tāpēc pagājušā apkursa sezonā gāja pēc principa tā īsti neizjūt to sitienu. Tāpēc, ka, nu, kompensēja starpību visiem. Un tas ir visaptveroši. Savukārt uzņēmiem oiku un arī sadalas tarifas, nu, tur arī iznāca elektrības ziņā, arī šī bija kompensācija visiem. Nu, lūk, tagad jautājums, ko darīt nākamajā apkursa sezonā. Ja ir mērķēta sistēma,
Tad arī divi varianti. Vai nu izmaksā pabalstu, kas it kā ir ļoti mērķēts katram precīzi, tikai risks ir tāds, vai to naudu tiešām izmanto tieši komunālajiem. Vai arī paliks parādā? Vai paliek parādā, iztarē ko citu. Nu, neatgriezīsimies pie ļoti veciem laikiem, kad toreiz atceros kaut kādā pavisam agrā laikā, 2001. Mēs gājām ar apkursu talonēm. Tur tas mērķis bija tāds, lai vienkārši naudu netērē citur. Tas vairs nav iespējams. Mm-hmm. Bet otrs variants ir turpināt to sistēmu, ko valdība darīja līdz šim. Tas nozīmē, ka tomēr kompensē dažādi virszināmas cenas, bet ne visiem. Un man ir aizdomas, ka neko citu jau laikam neizdomās. Jo, nu, pirmkārt, ir pieredze, kā to darīt visiem, nu, tagad ir jātais, kā darīt to grupām. Kā tās grupas izvēlēties? Nē, nu, sistēma jau ir, kā to var izdarīt. Jautājums ir, kā to var noadministrēt. Un tā problēma vienmēr, ka tu vai tu trāp tajā grupā, vai tu netrāpi. Nu, jā. Bet pēc iespējas vajadzētu tomēr to darīt tādā veidā, ka nu, cilvēki zinātu vairāk un mazāk, kurā grupā tu tad nonāci. Ja? Tas, kas ir zināms, nu labi, mēs runājam tagad par šo situāciju, ka jāatrod, kā grupās sadalīt. Tas ir viens. Jā, bet ir vēl viens cits jautājums par uzņēmējiem. Jo viens jautājums ir tas risks, ka mums būtu, nu, es domāju, ka vismaz viena, nu, maksimums divas sezonas būs grūti apkurē. Tas ir gan šī, gan vēl arī nākamgad. Nē, nu cerēsim, ka šī. Bet tā lieta ir tāda, ka nu, tirgus ekonomika viss noliks savās vietās. Un nebūs tā, ka tas tā ļoti ilgi vilksies. Tas būs, protams, augstāks cenu līmenis. Mēs pie cenu, kas bija neatgriezīsimies. Bet nu, šīs tieši šīs te viena, divas sezonas varētu būt grūtākas. Un tāpēc es domāju, ka viena lieta ir gaidīt, kā valdības sadalīs grupās. Otra lieta ir mēģināt plānot savus budžetus, kā viņus pārdalīt. Un trešais, ja es runāju par uzņēmējiem, nu jā, viņiem arī grūti, tāpēc, ka nu, ir tāda uzņēmēja, kam ir process tāds nepārtrauc, ka visu laiku gāzi vai tu nevar tā vienkārši pārslēgties. Nu, vienkārši tas viss nav, bet tas nav vienkārši ne tikai Latvijā, arī citur. Jā, nu tiešām nekur citur tas arī nav vienkārši, un pēdējā laikā izskan runas par to, ka pasauli varētu gaidīt tāda 70. Gadus atgādinoša krīze, kas daudz viet arī bija gana smaga, bet runājot par pašmaiņu. 70. Gadu krīze, tāpēc karā, toreiz 73. Gadu kara rezultātā vienkārši apturē piegādes. Nafta. Bet runājot par pašmaiņu aktualitātēm, tagad pēdējā laikā no uzņēmēja pārstājiem diezgan daudz dzird, arī atsevišķi nozaru ministri ir izteikušies, ka vajadzētu samazināt pievienotās vērtības nodokli. Pārtikai, medikamentiem, nu, lai tādējādi Jā. Mazinātu dzīves dārdzību, lai cilvēki varētu tomēr vieglāk pieejams šīs preces būtu. Nu, savukārt, parasti no finanšu ministrijas dzird pretargumentu, ka tas atkal tā teikt, netrāpa tur, kur ir plānots, un ka cilvēki, kuriem jau tā ir maz naudas, īsti labumu no tā neizjūt. Plus, tas ir liels mīnus arī valsts budžetā. Es esmu bijis finanšu ministrs arī kādu laiku. Nu, neilgi, bet esmu arī krīze. Nedodies. Toreiz gan Krievijas krīze bija 98. Gads. Redziet, tur ir tā situācija tāda. Ja šodien paskatās budžeta situāciju, jūs ziniet pēdējos cipars, praktiski deficīta nav 86 miljoni, tas nav nekas. Tad deficīta nav, ieņēmumi ir kaut kur pa 18, gan 20% lielāka valstī nekā bija pagājušajā gadā, un arī nodokļi lielie PVN un tā tālāk pildās ar vairāk gan 20% pieaugumu. Tā kā no vienas puses iznāk tā cenas tā kā kāp, PVN ir saistīts ar cenu. Nu, piemēram, gāzē, ja jūs maksāt par gāzi 21%, ja gāzes cena aug, maksā arī kopējo cenu lielāk. Bet te ir redzēt tādu pretrunu. Tas, ka tie nodokļi ir pieauguši un tie ieņēmumi pieauguši, tas dod iespēju valdībai izmantot naudu, lai kompensētu un sniegt šo te mērķēto atbalstu. Saprotiet? Tajā brīdī, ja jūs šitos visus samaziniet stingri, tad tā ieņēmuma daļa samazināsies. Jā, to jutīs iespējams visi, bet to jutīs visi arī tie, kas ir trūcīgi un nabadzīgi, pareizi. Bet tikai jautājums būs tāds, ka valdība saņems mazāk līdzekļus ieņēmumos. Un tad viņiem tā ir resursa, ar kuriem varētu atbalstīt konkrētas grupas, nebūs tik liela. Tā kā te nav tik vienkārši, ka jūs iedomājaties, ka jūs varat samazināt nodokļus, un tajā pašā laikā mums padliks pietiekoši daudz naudas, tas varētu mērķēt un labi atbalstīt trūcīgos. Tās PVN mazināšanas, viņas vienmēr tā godprātīgi arī atsaucās to, ka tiešām cenas samazinās. Nē, nu jūs jau ziniet, kā bija ar vietiem dārziņiem un augļiem. Kad lauksaimniecības ministrija mūžīgi teica vienu informāciju, un finanšu ministrija teica otru. Nu jā, nu varētu teikt tā, ka protams, tas, kad... Ir cilvēki, ir valsts, kas to dara, bet tur ir viena niansa.
Nu, piemēram, Anglijā ir vispār nulle PVN uz pārtiku, Lielbritānijā. Īrijā nulle PVN uz pārtiku. Vēl var atrast vienu otru valsti, kur vispār nav jāmaksā vispār par pārtiku, PVN. Bet tu jūs tajā laikā aizbrauciet uz Lielbritāniju, domājat, ka tur ir lēta pārtika. Tur tā pārtika galīgi nav lēta. Tāpēc vienkārši to, ka jūs PVN samazinot, obligāti dabūsiet galā daudz zemāku cenu. Tur ir garāks stāsts par to, ka uzņēmēji pārtikas pārstrādātāji, kam ir mazāks PVN, tā kā Vācijā vai, piemēram, Itālijā un tā tālāk, mazāk stipri jā, vai Polijā un Latvijā, kur stipri lielāks. Tā priekšrocība tiem uzņēmējiem ārzemniekiem ir tas, ka viņi mazāk iesaldē naudu. Jo, ja es pēku no zemnieka pienu un maksā 7%, un otra lieta, teiksim, Latvijā es maksā 21%, tam man vienreiz jāmaksā, tam man tajā pirmā gadījumā mazāk ir jāiesaldē naudu, un es varu apgrozīt vairāk un konkurēt labāk. Un varbūt tas viens no iemesliem, kāpēc pie visiem šiem pozitīviem rādītājiem apstrādes rūpniecībā, kur viss mums ir pieaugums tomēr pirmajā kvartālē, mēs gribamies pārtikas rūpniecībā, tas tā nav. Tāpēc, ka nāk iekšā stipri konkurējošs imports, un par to uztraucās mūsu pārtikas pārstrādātāji. Pēdējos mēnešos mēs politiķiem, atbildīgiem politiķiem jautājam par gāzes pietiekamību mūsu valstī nākamajā apkuras sezonā, ņemot vērā, ka jāatsakās ir no Krievijas gāzes. Nu, tuvāk šī gada sākumā mēs dzirdējām, jā, gāze nākamajā apkuras sezonai pietiks. Nu, šobrīd tā retorika varbūt nedaudz mainās, ka ir, mēs darīsim vai darām visu iespējamo, lai gāze pietikt mūsu valstī nākamajā apkuras sezonai. Kā ir vai nevar izveidoties situācija, ka ir gāzes deficīts mūsu valstī? Es skatījos, ka jūs te rēķiniet televīzijā. Es redzēju, ka televīzijā rēķina bilances. Nu kā, tas bija vienā no pagājušā nedēļa, ka televīzija pat rēķina. Un tagad liek priekšā cipars un nāk politiķi un prasa, vai tie cipari viņi ir pareizi vai nav. Es skatījos to. Vajadzētu jau otrādi būt. Tas, kas cilvēks uztrauc, ka vienkārši atbild. Nu tā vienkārši. Cik man zināms, ka gāze pietiks. Un tad ir, protams, jautājums, nu, ko nozīmē, cik man zināms. Ziniet ko, matemātika, matemātika. Varbūt es mēģināšu tā, es neesmu tagad politikā, es varu drusku brīvāk parunāt. 21. Gadā, nu, cik mēs tērējām? Nu, apmēram 12 terawattstundas, tas ir kaut kur 1,1 miljārds kubikmetru gāzes. Jautājums ir, ko izdarīja, ja pieņemsim kaut ko līdzīgi tērēs, nedaudz mazāk. Tad paskatieties. Latvijas Energo valdības uzdomā jau ir nopircis 2 terawattstundas. Tas ir kaut kur 15% no visu kopējā apjoma. Ja mēs skatāmies tikai mājasaimniecības, tas ir apkur, ēšana, siltais ūdens. Principā šīs stundas nosedz. Es nerunāju par cenas, un par nosedz to. Nodrošinātie ir kaut kur 20%. Nozīmē, tur vēl kāds 5-6% vajadzētu klāt, tas ir visādas tur, nu, slimnīcas un tā tālāk. Tāpēc, ja mēs runājam par to daudzumu, sevišķi, nu, kas ir domāts, tieksim, iedzīvotājiem, tur es tiešām varētu teikt, ka pēc tām darbībām, kas ir noticis, jo Latvijas Energo arī nestāstīs jums visu, nu, tie ir komersanti, varētu teikt tā, ka jā, šis daudzums ir, tie 16% ir. Jautājums paliek par ko? Par cenu, to mēs runājam iepriekš, bet jautājums paliek vēl par uzņēmējiem. Jo sabatiet, viena lieta jums, jūs esat siltumā, bet jūs gribat arī paēst un tā tālāk. Ot, kāds risks ir, ka tie uzņēmumi, kas, piemēram, ražo pārtiku un kas faktiski tādā nepārtrauktā procesā, kas ar viņu gāzes piegāde notiks? Vai viņiem pietiks? Un pa kādu cenu? Nu, tur ir jautājums sekošs. Tur vislabāk ir aicināts, cik es zinu. Man vislabāk patika, kur mēs kādreiz bija vienā diskusijā Šaicām kungu. Ja viņš spēja bez politikas to pateikt, tad viņš tiešām man šeit ļoti labi orientējās visos skaitļos. Jāsaka tā, ka viss atkarīgs ir no vairākiem faktoriem. Nu, caurlaidība pat esošam terminālim ir ļoti liela. Tas, kas ir gandrīz 33, nu, maksimums 40 kaut kur terawattstundas viņš var izlaist caurgadā, bet jautājums ir, kur? Nu, nāk vēl Somija un Polija klāt. Ja uzsaus to otru terminālu, paldies, ka es domāju, ka mēs Latvijā neuzsausim uz šo sezonu. Nu, valdība... Vispār ekonomiski pamatot, Latvijā ir būvēt sašķidrinātās gāzes terminālu? Ja to dar uz komerciāliem principiem, neprasa no valdības garantijas un neprasa nekādas īpašas, teiksim, atbalstu, kas ir nereāli pie šīs situācijas. Tāda es domāju, ka principā, jā, jo tas nozīmē faktiski tikai papildus iespējas patstāvīgi saņemt energoresursus. Un tāpēc es personīgi domāju, ka tajā variantā, ko jūs vienmēr sakiet, ka varbūt arī nepietikt,
Nu, tad ir tā, 11 gadus atpakaļ ir iznākuši ministra kabineta noteikumi. 2011. Viņus vajadzētu, teiksim, liek aktualizēt par to, kas notiek, ja, piemēram, samazinās apgādi. Nu, sākumā tur ir trīs līmeņi krīzes. Līdz 7%, tad no 7 līdz 12, tad no 12 līdz 40, un tad no 40% un vairāk. Tie vairāk krīzes līmeņi jums pietrūks, tā kā jūs runājat. Un tad katram krīzes līmenim ir pretī vairākas arī grupas. Nu, pirmie ir nodrošināti iedzīvotāji, tad ir viena uzņēmēja grupa, tad otra uzņēmēja grupa, kuriem tad nosaka limitu, ar kādu jums varat lietot gāzi, un ja jūs ejat pāri, tad, diemžēl, jums tādas iespējas nebūs. Nu, es domāju, ka vismaz tādam variantam būtu jābūt, teiksim, izmēģinātam, nu, kaut vai teorētiski, lai nebūtu tādā stāvoklī, ka nonāktu, ka ja tiešām notiek tas, ka, piemēram, kaut kādām uzņēmuma grupām, nu, jā, tik tiešām var pietrūkties gāzi pie sliktākā scenārija. Nu, tad vismaz ir skaidrs, nu, kādos apstākļos jādarbojas ierobežošana. Kā tā. Nu, ko neprognozējumā laikā patiešām šobrīd dzīvojam, kā jūs minējāt, ir dažādi plāni, kas iepriekš izstrādāti, kur tad tos putekļus noteikti ir laiks notrausti, pāraudzīt un paskatīties, ko no tā visa var izmantot. Redzēsim, jūnija vidus nav tālu, kad jau iezīmētos šis atbalsts noteikti. Nu, vienīgais, ko es gribu pateikt, ka teiksim, tie 6% izskatās ļoti jauki IKP, bet te jau vakars Rautiņš teica, neviens IKP uz ceļa nav saticis. Un Moody's, kas ir nopietna reitinga aģentūra, viņi, protams, plāno, ka mums tomēr gada beigsies nu, nepārāk tā zem 2% tikai. Viņi tomēr rēķina, ka tie procesi sliktie parādīsies vien vairāk un vairāk. Un te vienmēr nevajadzētu arī sapriecāties, nu, ka tas IKP ļoti aug, jo cenas jau aug. Jautājums, cik ir apjoms. Apjoms arī nedaudz aug tajā pašā kokapstrādē un tā tālāk, bet viņš stabili neaug tā, kā tas iznāk, ka jūs rēķiniet naudā. Tāpēc nu, cerēsim tomēr uz to, ka valdība rīkosies, jo viņam tagad laiks nav daudz. Priekš iedzīvotājiem skaidri jāsaprot, un arī uzņēmējiem, kāds ir šis mērķētais atbalsts. Un vienkārši tas nav, jo vienmēr atcerēsimies, kā bija bērnu pabalstiem. Kāpēc vienmēr tomēr visiem bērniem vienādu pabalstu dev? Vienalga, cik ir bagāti vecāki vai nav. Tad bija tas princips tāds. Nu, pirmkārt, bērni visi ir bērni, un otra lieta bija tāda, ka ļoti grūti administrēt, ļoti precīzi nodalīt grupas. Šīnī gadījumā, ja tāds mērķis ir uzlikts, tad vēlreiz. Tas būs mērķēts, bet viņš nebūs visaptverošs. To nu gan jāsaka. Skaidrs, ka tie ir noteikti pensionāri mazām pensijām, masturīgie. Jā, nu tas skaidrs, jo, piemēram, nu, par to nav stāsts, jo vecākiem cilvēkiem atbalsts vienmēr ir vajadzīgs. Atceros, kā bija vecos laikos, tā ka inflācija mums bija 1000%. Jūs tur redzat to visam jaunu. Tas bija laikam 92. Gadā. 1000% inflācija. Šausmīgi. Budžeti dalām divās daļās. Bet arī toreiz, ka mēs sākām atbrīvot cenas, inflācija bija tāpēc, ka mēs atbrīvojam cenas. Mēs gājām ar ļoti precīzi, nu kā cik precīzi, mērķēt piemaksu par maizes sadārdzināšanu pensionāriem. Jā, nu ko, cerams, ka tie ir laiki, kas nekād neatkārtosies Latvijā. Nē, nebūs, tik trak nebūs. Nebūs. Jums papīri sakārtot, mēs laikam punktu. Paldies. Paldies.